Re! Viss ēters ir te! Ventspils augstskolas profesors Jānis Sīls tulkošanas jomā ir strādājis teju pusgadsimtu, savulaik tulkojis arī bijušiem valsts prezidentam Guntim Ulmanim. 1997. Gadā piedalījies Ventspils augstskolas izveidē, veicis nopietnu ieguldījumu tulkošanas nozares attīstībā un izpētē, un šonadēļ profesors saņēma valsts prezidenta cildinājumu rakstu, vairāk stāstīs Kurzemes televīzija. Mēs dzīvojam tulkošanas pasaulē jau no 20. Gadsimta, un mūsu ikdienā aizvien vairāk ienāk informācijas visdažādākajās valodās. Šādi apgalvo valodnieks un Ventspils augstskolas profesors Jānis Sīlis. Cik tas īpatsvars ir liels, to nevar izvērtēt. Es domāju, ka tā tulkotās informācijas vide, mēs jau viņu uztveram kā gaisu. Profesors izdevis vairākas grāmatas, publikācijas un zinātniskus rakstus. Viņam vienmēr paticis tulkot daļu literatūru. Šobrīd gan tam atliek mazāk laika, bet vēl aizvien šad un tad veic sinkronu tulkošanu. Man tas jau drusku nepatīk, jo, redziet, tur ir jābūt kā sportistam, tev jābūt formā katru dienu. Ja? Par tulku savulaik ir strādājusi arī profesora māte, un šī joma ir tuvu vairākiem ģimenes locekļiem. Daļa ikdienas Jānis Sīls pavada augstskolas auditorijās. Atnāk bērni, studenti. Kādreiz ir tāda diezgan satraucoša šī aina. Un man jāsaka tā, ka mēs te visi novērojam, ka tas līmenis, diemžēl, krītās, tas caurmēr līmenis, bet pašapziņa aug. Šonedēļ par nozīmīgu ieguldījumu valodniecības un tulkošanas nozars attīstībā Latvijā profesoram Jānim Sīlim tika pasniegts valsts prezidenta cildinājuma raksts. Par šo svarīgo notikumu viņš pirmo reizi uzzināja savā 70. Dzimšanas dienā. Es tagad sāku lasīt. Tā kā es sapratu, kas par lietu, tad man nejauši izspruk. Jo, haidī! Tas bija tāds smieklīgs moments. Tad arī paziņoja man, ka man ir jābūt Rīgā un tā. Katrā ziņā tas man bija liels pārsteigums. Nākotnes plāni ir lieli. Turpināsies darbs pie valodu pētniecības, ir vēlme apkopot savas mācas paveikto un iespējams arī par to izdot kādu grāmatu. Šobrīd tikai 20% no ikdienas tiek veltīts pedagoģiskajam darbam. Profesors apgalvo, ka iespējams tas ar laiku dabiski samazināsies, jo vairāk gribas dzīvot sev. Zana Rutule, Kristaps Andersons, Kurzemes televīzija.